desmitiem militāro bāzu, atomu zemūdens, vidējās darbības rādes kodola raķetes mārciena aizvietotas. Mēs varējām pieteikt viņiem karu ar visiem, ar rungām mēs to nevarējām. Mūsu vienīgā iespēja bija nevārdarbīgi pretoties. Nu, barikādes bija izšķiros brīdis mūsu pastāvēšanā, jo Latvijas Republikas augstākā padoma 4. Maijā 90. Gadā bija izvēlējusies šo brīvības un neatkarības atjaunošanas ceļu. Un visu laiku notika tāda milzīga sprieka cīņa starp milzīgu, agresīvu, apbriņotu ļaunumu impēriju, kas bija Padomju Savienība Kremlis, un starp Latviju, starp mūsu varbūt salīdzinoši vājiem brīvības centieniem. Bet svarīgi bija tas, ka tajā brīdī, kad impērija nolēma doties pēdējā uzbrukumā un iznīcināt jebkuras mūsu centienus atgriezties normālā Eiropā, tajā brīdī cilvēki saprata, ka atpakaļ ceļa vairs nav. Un viņi bija gatavi aizstāvot barikādes, kuras pirms vajadzēja izlemt, ka mēs šīs barikādes celsim, ziedot visu pašu dārgāko. Tā skaitā arī dzīvību, ko daudz cilvēku ziedoja janvāra barikāžu laikā, un nekad neatgriezies atpakaļ tur, kur mēs bijām. Nu, barikādes, tas ir varat mūsu kultūras spēka apliecinājums arī, jo bez tādas pārliecības, ka mūsu kultūra ir jādzīvo, ka tā ir pietiekoši svarīga Eiropas tautu kultūras sastāvdaļa, ka mūsu valoda ir ārkārtīgi svarīga, mums varbūt šīs pārliecības nebūtu, bet nu, tad bija šī misijas apziņa, ka mums jāizdzīvo, mums jāizstāv savas vērtības, savas pastāvēšanas intereses. Nu, un otrs ir arī varbūt tā misija, ko mēs toreiz veicām pasaulē, jo gal galā barikādes bija tas gan Viļņā, gan Rīgā uzceltās barikādes, kas īstenībā pielika punktu Padomju impērijas sagraušanai. Jo Padomju impērijas pastāvēšana, tagad pastās nedaudz tā pagātne atpakaļ tajā notikuma ritumā, kopš janvāra barikādiem Rīgā vairs nebija iespējama. Jo tajā pilnībā atklājās Kremļa liekulība, Kremļa meli, tas, ka šī valsts ir būvēta tikai uz ilūzijām, uz nelietības, ka tā ir vienkārši viena krimināla valsts, un ka tā nav nekāda attaisnojuma pastāvēt. Un tad jau tālākais bija ļoti vienkārši, jo galvenais jau, ka šī attaisnojuma pastāvēt zaudēja liela daļa visas Padomju Savienības toreizēju iedzīvotāju. Nebija tādas propagandas vai tādu melu, kas spētu viņus pārliecināt par pretējo. Un tad jau pēc janvāra barikādēm, kad notika augusta puķis, arī Krievijas demokrāti, kuriem bija dota šī viens īsais mirklis arī Krievijai izvēlēties citu, domāju, labāku, brīvāku attīstības ceļu, teica, ka bez janvāra barikādēm Rīgā nebūtu bijis augusta barikāžu Krievijā. Nu, žēl, Krievija šo iespēju zaudēja, bet mēs, pateicoties janvārī uzvarētai cīņai, mēs tomēr esam gan Eiropas Savienības sastāvdaļa, par ko toreiz pat nevarējām sapņot, un vēl vairāk nevarējām sapņot, ka mēs būsim NATO dalība valsts, ka mums būs sava armija, un vēl kas vairāk, kam būs sava, un es domāju, ļoti būtiska teikšana pasaules valstu politikā, jo nekad par Padomju impērijas laiku nemaz nerunāsim okupācijas, bet arī pirmskara Latvija, starpkara Latvija nekad nav bijusi varbūt tik patstāvīga un tik ietekmīga dažādu Eiropas līmeņu un pa pasaules līmeņu lēmumu pieņemšanā, kāda ir mūsdienu Latvija, ja vien mums pašiem ir vēlēšanās šos lēmumus pieņemt. Barikādēm bija arī tāda strateģiska, nu īsti militāra nozīme, jo mūsu barikādes veidoja Latvijas Republikas augstākās padomes aizsardzības štābs kopā ar Latvijas tautas fronti, un galvenie barikāžu konstruktori bija Latviešu strēlnieku apvienības biedri, tas ir Latviešu pulkveži, kapteiņi, dažādāk ranga virsnieki un karavīri, kas nu, lielākoties gan bija dienējuši padomju armijā, bet tomēr kaut ko no militārās strateģijas bija mācījušies un saprata. Un jāsaka, pirmām kārtām barikādes bija veidotas ar domu, ka
tās milzīgās ļaužu masas, kas dienas laikā pulcējās barikādēs, varētu pietiekoši ātri fiziski varmācīgu uzbrukumu gadījumā izvadīt ārā. Dažādām ejām bija izstrādāta stratēģija, kā to darīt. Un otrām kārtām, lai šīs barikādes nebūtu tik viegli ieņemt padomu militārai tehnikai, jo jebkurša aizkavēšanās, jebkura fiziska mēģinājuma nojaukt šīs barikādes, protams, pirmām kārtām strādāt par sliktu šiem Kremļa uzbrucējiem. Otrām kārtām tie neno labākās puses parādīt Kremli arī pasaules sabiedrībai. Un kad es Ņujorkā uzstādāmies un stāstīdams par janvāru notikumiem Rīgā, stāstīju uz nelielas Rīgas barikāžu fotoizstādes fona. Pie manas pienāca arī kāds amerikāņu armijas virsnieks, kurš teica, nu kā, šīs taču ir ļoti profesionāls militārs barikāds. Un par to pārliecināmies arī mēs, tieši tāpēc, ka gan šeit dislocētās desanta divīzijas, kuras Pēcras aizsardzības ministrs bija licis dislocēt vēl papildus tiem 200,000 padomju armijas kontingentam, kas jau Latvijā atradās militāro tehniku, gan Pēcras drošības komitejas spēki, gan arī atsūtītā specvienība Alpa, barikādi šturmēt neuzdrošinājās. Viņi izvēlējās par mērķi neaizsargātus žurnālistus, cerēdām apklusināt informācijas plūsmu no Latvijas. Tā kā viņi no šīm barikādiem baidījās, un arī Baltijas kara apgabala ģenerāli Fjodors Kuzmins, kad atskaitē komunistiskai partijai par to, kāpēc armija nav iesaistījusies uzbrukumā barikādēm, diezgan tādā izmisušā balsī taisnojās, ka viņam taču pretīs atstāvējuši 8 divīzijas dzīvā spēka un 1000 tehnikas vienību, nepieminot to, ka dzīvais spēks bija neaizsargāti cilvēku kailām rokām un tehnika bija darba tehnika. Un vēl pēdējo reizi mēs šo barikāžu spēku dabējām just augusta puča laikā, kad 21. augustā notika padomju desantnieku uzbrukums augstākai padomē, un tā bija vienīgā vieta, kur barikāds bija atstāts. Augstākā padoma tajā brīdī pieņēma likumu par pilnīgu pārejas perioda beigšanos un pilnīgu Latvijas Republikas neatkarības atjaunošana, un tieši šīs pieņemšanas brīdī tas arī bija mērķis uzbrukumam, ka gribēja izjaukt šo konstitucionālo likumu pieņemšanu. Uzbrucējus aizturēja tēlnieka Ojāra Feldberga granīta kluči, betona sienas, kas bija uzceltas, jo viņi izmīgījās dusmās, mēģināja ar savām bruģu mašīnām šīs sienas nostumt, bet viņiem tas neizdevās. Un tieši šajā brīdī arī tika pieņemts konstitucionāls likums par pilnīgu Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanu. Man jau šķiet, ka drusku tas tā bezatbildība un viekprātība un arī tās, kā īlens no mājas, nenoslēpjamās sautīgās intereses pašreizējās valdības veidošanas, ja pareizāk sakot, neveidošanas procesā, tamborēšanas procesā, ir tāda zaimošana pret barikāžu laika varoņiem sevišķi pret cilvēkiem, kas ir gājuši bojā, jo cilvēki nāca kailām rokām aizstāvēt brīvību, jo viņi cerēja šeit ieraudzīt taisnīgu, godīgu un atklātu valsti. Un ja mēs redzam, ka atkal kādi aizkulišu kundziņi risina savas tirgus lietas un mēģina atkal iedzīvoties uz valsts rēķina, demonstrē pilnīgu bankratu valsts pārvaldībā, ja pilnīgi neinteresētību labi pārvaldīt valsti, tad tas ir tā vairāk nekā dīvaini. 25 gadus pēc šiem tā nozīmīgajiem notikumiem, kuri mūs tomēr ir ieveduši pavisam citā laikmetā, un mēs ceram attīstītā demokrātiskā rietumnieciskā Eiropā. Un man jau ir tāds bažs, ka ir atkal viena kliķa, kura ir savas intereses, kura grib atkal taisīt savas schēmas, kuriem briesmīgi gribas atkal atgriezties atpakaļ tai padomju cilvēka ērā, kad viņus citu rēķina, varēs kaut ko dalīt, īstenot savas intereses. Un tagad jāsaka vainīgi, varbūt esam mēs visi. Kāpēc mēs atkal un atkal šādus cilvēkus ievēlam? Kāpēc mēs šādiem cilvēkiem uzticamies? Vienīgā cerība, ka varbūt, ka barikāžu laikā, atceroties tās svētās dienas, kas nesušas Latviju brīvību, kādam no viņiem varbūt paliks kauns melot un paliks kauns vērt intrigas.